Pirms vairākiem gadiem bija vienā biznesa mēdījā tāds interesants virsraksts Age of Reporting, jeb ziņošanas laikmets, kas bija apzīmējums tam, ka šobrīd pasaulē pamazām attīstās. Es domāju, Latvijā tas sākās ar krietni novēlotu ziņošanas procesu par naudas atmazgāšanas jautājumiem, tā diezgan sāpīgu kapitālo remontu, kas ir kāds gadus 15 nogulēta lieta. Šobrīd izskatās, mēs krietni mierīgāk tojamies ilgspējīgu ziņošanas jautājumam. Nu, jāteic, senos laikos, kad tu izrotāji eglīti, atlika tikai priecāties par to. Mūsdienās tev ziemeļbriedim jāiesniedz certifikāts par eglītes izcelsmi, un salavietis paprasīs noziņot, kur tu tās mantiņas ir radušās. Procesi kļūst sarežģītāks. Un šodien parunāsim, tad kāda mums ir visiem sajūta, gan raiba publika ir uzaicināta, kas pārstāv gan ziemeļbrieži, gan salavieši, gan eglītes rotājs. Izskatās, ka jāziņo ir visiem par visiem, un uzņēmēji bankām, uzņēmēji biržai, uzņēmēji sabiedrībai, bankas ziņo gan uzraugiem, gan sabiedrībai, gan biržai, gan lielajiem starptautiskajiem spēlētājiem. Skaidrs, ka, ja mēs runājam par pasaules ilgspējīgu transformāciju, tad tas paģēra citas vērtības, citus kritērijus arī uzņēmēja darbībai, un acīm redzot, nav pagaidām atrast cits veids, kā apmainīties ar informāciju par ziņošanu. Bet ziņošanu var organizēt ļoti dažādi. Kā tas šobrīd izskatās un ko var darīt labāk savādāk? Un tā ir mūsu šodienas sarunas. Es domāju, tā būs tāda brīva saruna. Pamattēma. Un sāksim varbūt ar finanšu sektoru. Kā no jūsu puses izskatās šis ziņošanas process, kādēļ jums ir nepieciešamības, pat teikt, varbūt ja negluži vēlme, tad nepieciešamības saņemt informāciju. Un ko jūs ar to darat? Dāmas, kas vēl sākt? Nu, es varu iesākt. Labdien visiem, prieks būt šeit un padalīties varbūt ar tādu praktiskāku pieredzi, bet nākot uz šeit es mēģināju paskatīties un atrast kādus skaitļus. Un tie skaitļi vienmēr, kad nonāk pie ilgtspējas, ir ļoti lieli, un skatījos, ka tiek ziņots, ka no tiem ieguldījumiem, ko pasauli infrastruktūrā iegulda ik gadu, ja, teiksim, tur triljoniem, viena trešdaļa no parastiem aktīviem tiks novirzīta vairāk uz zaļiem aktīviem, ja, tā kā tiek notiek tā pāreja no tā, kur mēs ieguldām. Ja. Tad papildus tam, lai mēs sasniegtu savus klimata mērķus, mēs paredzam, ka mums vēl vajadzēs vismaz 3,5 triljonus dolāru, ja, un kopā tad pasauli parēķina, kad ik gadu līdz tam 50. Gadam, lai mēs sasniegtu savus mērķus, mums ik gadu vajadzētu tur vairāk kā 9 triljonus dolārus ieguldīt. Nu, protams, ka tie ir milzīgi skaitļi, mēs katreiz nosaucam, diez vai mēs tur saprotam, cik tas tieši uz mums ir attiecināms un varbūt tieši uz Latviju. Bet katru reizi, kad tos skaitļus es redzu un kādu no aģentūrām vai auditoru kompānijām rēķinājuši, saprotu, ka tas daļēji jau iziet cauri finanšu sektoru. Ne viss, protams, jā, bet nu, kaut kāda daļa iziet cauri finanšu sektoru. Un tāpēc, gribot, negribot, protams, finanšu sektors tiek uzskatīts par labu instrumentu, lai mēs kontrolētu un redzētu, ka tās investīcijas aiziet zaļajā. Jā. Un nevelti, tāpēc arī mums ir augstas prasības no Eiropas Centrālās bankas, no mūsu uzrauga Latvijā, no katra nacionālā uzrauga. Arvien vairāk nāk šī ziņošanas prasība, nu tad tagad mēģināsim atsakot, vai investīcijas tiešām aiziet zaļajos un CO2 neitrālajos aktīvos, un tad sākās šķetināšana. Ja. Mēģinām saprast to klimata neitralitātes ietekmi caur finanšu sektoru. Nu, patreiz Edvards teica, ka jau kādu laiku ir age of reporting. Es teiktu, ka nu pat, man liekas, ir tāds, nu, tāds savā ziņā pīķis, jo lielāko ties visas prasības par
to ziņošanu, kas jāievēro finanšu sektoram, jāievieš līdz nākamā gada beigām. Jā, tāpēc daudz jau mēs esam sākuši to darīt un arī savus klientus esam iesaistījuši. Ir jau bijuši Eiropas centrālās bankas stresstesti, mēģinājuši bankas novērtēt, ja, kur mēs esam. Bet es domāju, ka tas nākamais gads vēl būs ļoti izšķiroši un, un ļoti daudz, ko mēs, mums nāksies vēl redzēt. Nu, lūk, un tāpēc, kad finanšu sektors ir, nu, varbūt vieglāk, caurspīdīgāk redzams, kontrolējams, vairāk mēs varam izmērīt caur finanšu sektoru, nu, tāpēc arī mums vairāk ir tā uzraudzība, tāpēc arī mēs vairāk nu, ejam tā kā soli pa priekšu, varbūt citiem, ja, un esam arī tie, kas... Nu, iejūtās mazliet tādā, varbūt, nezinu, arī uzrauga un policista tādā, tad, kad nonākam pie saviem klientiem, ja? Jo mūs, no mums prasa, nu, mēs skatāmies, ko mēs varam tālāk prasīt. Nu, kā piemērs, nezinu, vai tas uzreiz tā kā, bet tas pirmais, kas man nāk prātā, nu, kaut vai, teiksim, jebkuru kredītu, ko mēs iedodam, mums būtu jāvērtē mūsu ķīles, ja? Un jāskatās ķīles no divām pusēm, viens ir no tā vai tā, ķīla fiziski ir pakļaut kaut kādiem klimata riskiem, un no otras puses, vai, teiksim, kaut kādi jaunie likumdošanas un citi regulas ietekmēs to tātad pa pārējais risku. Nu, un tā mēs varētu droši vien iet vēl un vēl uz priekšu, kad arvien vairāk no mums tiek prasīts, tāpēc arī mēs noteikti esam mazliet tā kā jau kļuvuši tādā nu, nepārāk ērtā policista, policista tērpā iekāpuši. Varbūt tad, lai tie, kas mazāk saistīti finanšu sektoru, būtu skaidrāks, kas tad ir tas, kurš prasa? Nē, nu es domāju, ka tas jau nu, nevajag tur teikt viens, div, otrs vai trešais. Finanšu sektors ir pietiekami caurspīdīgs, un finanšu sektoru arī uzrauga pietiekami rūpīgi. Ja? Nu, Eiropas uzrauga, tāpat arī citu valstu uzrauga. Lai pēc tam būtu vieglāk atsakot. Tāpēc finanšu sektors ir primārais, kurā tu vari redzēt, cik tad mums ir zaļo aktīvu. Un finanšu sektoru mēs varam, nu, es pārstāvu banku, bet tikpat labi arī investīciju pusi, ja visi pensiju fondi, investīciju fondi, Kristīna droši vien padalīsies. Arī tur, un tie jau pat bija pirmie, ja, banka, kas finansē to kreditēšanas pusi, tikai tagad vēl tā kā seko. Primāri jau bija visi investīciju fondi, kur jau ziņoja. Tā tad ir gan... Uzraugs prasa, gan citi finanšu sektori dalībnieki prasa, nu, teiksim, no tava uzņēmuma. Nu, tāpat akcionāri, jā, akcionāri teiksim, prasa, nu, tur ir ļoti daudz liels stēkotē. Jau saraksts to, kam, kam interesē šie dati tālāk, jā. Nu, okay. Un kā, kā izskatās privāto finanšu investīciju fondam? Šādi, tas ir drusku, drusku cita rakstura spēlētājs. Tas ir labrīt, un es esmu... pagodināt būt šajā diskusijā, jo jā, mēs nākam vairāk tā kā no ar privātā sektora tā kā redzes, tā kā leņķa, un, bet varbūt sāksim ar to, kurš, tad, kurš vēl prasa. Tā kā, kurš vēl prasa? Nu, mēs pavisam nesenēs izlasīju pētījumu, ko veica Lielbritānijas finanšu tirgus uzraugs, kur tika pētīti patērētāji Lielbritānijā, un 80% no patērētājiem ir gatavi un viņus interesē, un viņi vēlas pirkt zaļākus produktus, bet viņi nesaprot, kas ir pa īstam zaļi produkti. Neatkarīgi no tā, vai tiek pirkts tomāts, apava pāris, vai obligācija, vai akciju tirgu. Tā kā kopumā starp patērētājiem ir ļoti būtiski neizpratne. Un es to saprotu, jo tiešām ir zaļmaldināšana, ir ļoti daudz neskaidra regulējuma, cim, kuru mēs arī starp citu esam, es tūlīt paskaidrošu kādā veidā. Tā kā tas ir no vienas puses. Tā kā ir pieprasījums, bet ir neskaidrība. Ir piedāvājums, jā, ir ļoti liels piedāvājums, tieši tā kā Ieva saka, globālais finanšu tirgos, aktīvu apjoms, kas aizvien vairāk iet ilgspējīgās investīcijas, vai no tās ir obligācijas vai kredīti vai ieguldījumi pamatkapitālā vai akcijās vai citi finansējuma veidi, tas apjoms aug katru gadu un ļoti, ļoti būtiski. Tā, ka ir piedāvājums, ir pieprasījums,
bet ir neskaidrība pa vidu, kas tas ir, kas ir ilgspējīgs produkts. Vai ne? Un tā kā līdz ar to ar gadiem, es ticu tam, ka ar gadiem tā skaidrība aizvien pieaugs, jo šobrīd fundamentāli vēl ar vien datu avoti un datu bāzes nav pilnīgas. Es runāju par datu bāzēm, uz kā pamata tiek aprēķināti, piemēram, pēc CO2 pēda vai produkta dzīves cikla vērtība un tamlīdzīgi tehniski aprēķini. Vēl ar vien šie aprēķini prasa ļoti būtisku manuālu darbu, speciālistu trūkst, līdz ar to ļoti dabīgi tiek pieļautas kļūdas, revidentu trūkst, kas var zinoši pārvaldīt šos aprēķinus, tā kā mēs esam tajā samērā neskaidrajā posmā šobrīd. Un es, protams, lieku ļoti lielas cerības uz to, ka gan globāli datu apjoms un kvalitāte pieaugs nākamajos gados, gan arī mākslīgā intelekta rīki palīdzēs risināt šo problēmu aizvien vairāk. Ka mēs nonāksim pēc gadiem, ka šī reportēšana, ziņošana kļūst automātiskāka, vieglāka, lētāka. Bet saka, lūdzu, tāds ļoti sarežģīts process. Nu, varbūt, lai nosiežās putekļi, kāpēc tev vispār tagad ir to jāmokās? Nu, var taču investēt arī bez tā visu. Jā un nē. Jā un nē. Man liekas, ka ja es, kā es sev, teiksim, kategorizēju ilgspējīgās investīcijas vai investīciju tirgus dalībniekus, viņi iekrīt kaut kur, nu, trīs grupās. Pirmais posms tie, kas apgalvo, nu, nevis apgalvo, bet kas praksē pieliedo ESG izslēgšanas sarakstus. Ja, tā kā tie saucamie exclusion lists. Nav nekas nepareizs ar šo pieeju. Nav visi tirgus dalībnieki nekad neradīs tādus produktus, kas vienmēr atstās pozitīvu ietekmi uz vidi vai uz sociālo pusi. Tā kā man liekas, ka tas izslēgšanas kritērijs ir ļoti normāla prakse. Mums fondā arī tieši tas pats, laikam katrai bankai tas ir nodefinēts, tā kā mēs nevaram ieguldīt tur tabakas, alkohola uzņēmumos. Protams, pēdējos gados parādījās nafta. Finanšu pasaulē vēl ar vienu nav skaidrība par dabas gāzi. Tas ir interesanti, jo pirms pāris gadiem ļoti lieli globāli institucionāli klienti uzskatīja, ka dabas gāze ir okay, faktiski. Jā, nu, tas ir tāds tīrs produkts. Jā, nu, nafta visiem ir skaidrs, ka nu, nav labi. Tā kā tagad, jā. Bet, Kristiņa, tad mēģināt vēlreiz tā. Teiksim, tā ir laikmetālpa, ir īpašnieku izvēle un ir klienti jūs ieguldītā izvēle. Ar šīm trim blokiem. Kādu sadalīt to izvēli, ko jūs esat izdarījuši, kur ir lielāks iemesls, kāpēc tas ir noticis, ka jūs skatāties uz zaļo? Personīgā pārliecība. Nu, tas ir pirmais. Jā. Tas Labi. Nav spiediens. Spiediens, protams, no tirkus uzrauga kaut kāds ir, no ieguldītājiem fondā, kas ir institucionāli ieguldījumi, kaut kāds ir, bet lielākoties tā ir personīgā tad pārliecība. Jūs izvēli ir iet šajā veidā, šajā biznesa nišā. Skaidrs? Labi. Andri, tev ir tik daudz cepures, ka es pat nezinu, kā tu to atbildi noformulēsi. Es pārstāvu ļoti daudzas uzņēmumus. Nu, kā tad ir sajūta no uzņēmuma puses šajā brīdī, kad tu mēģini turpināt pelnīt naudu, attīstīt ekonomiku, dot darbu cilvēkiem, maksāt nodokļus un vēl visam pa vidu ir... Daudziem ziemeļbriežiem un celvečiem ir vēl jāiesniec kādu informāciju papildus. Labdien! Droši vien es nokomentēšu no diviem līmeņiem. Viens no organizācijas uzņēmēja pārstāvošās organizācijas līmeņa un viedokļa, un tad no mikro varbūt līmeņa no savu uzņēmumu viedokļa. Tad
Pirmkārt, ar lielu prieku skatījos iepriekšējā panelīto entuziasmu, kas bija kolēģos, pat liekas, ka daļa ticēja tam, ko runāja. Attiecīgi, ja mēs runājam no lielā līmeņa, tad arī ne tikai Latvijas darba devēja konfederācija, bet arī nu, māca organizācija Eiropā, kur satiekās visu biznesu Europa, visu Eiropas valstu biznesu pārstāvošās organizācijas jau gadus, pastāvīgi vairākus gadus zvana lielo zvanu par Eiropas konkurētspējas zaudēšanu attiecībā ar pārējām savām konkurentu reģioniem Ameriku un Ķīnu dēļ pārregulācijas, dēļ procesu pārregulācijas. Un skatoties to pašu, teiksim, klausoties iepriekšējā periodā, skatoties jaunās regulas, kuras, teiksim, jau tagad būs ne tikai rekomendējošā, bet arī obligātā formā jāizpild gan tas reportings, gan jau tiek runāts par sodiem, lai piespiestu to darīt, tad attiecīgi tas ir tipiskais piemērs, kā mēs liekam tikai klāt regulējošus procesus, un no otras puses neņemam nost. Es nesaku, ka tas nav nepieciešams, bet tādā gadījumā būtu jāskatās, tad, kurā daļā mēs samazinām kādu regulējošos elementus. Eiropas līmenī, nacionālā līmenī, jo, protams, tas ir pakļauts Eiropai. Un katrs šāds liels solis, un šīs ir liels darbs, kas katram gan uzņēmumam, gan nozariem ir jāizdara, teiksim, šo konkurētspēju pamazina. Un tam nākotnē ir Eiropas ekonomikas vājināšanās, deindustrializācija un attiecīgi dzīves līmeņa pazemināšanās. Ja mēs runājam par mikro līmeni, par uzņēmumu līmeni, tad es personīgi, kā uzņēmumu īpašnieks un kas uzņēmumu savu pārvaldu, kurš pēc saviem rādītājiem šobrīd jau iekļaujās šajā regulā, ka man ir jāveic šī ziņošana, un kā dzirdējām, būs jāievieš labas pārvaldības, korporatīvās pārvaldības principi, bet reāli dzīvēs viņi pārvalda pilnīgi savādāk ar savu redzējumu, un uzskatu, ka tas ir pareizais vai tam ir tiesības būt šādam pārvaldības modelim. Nevis pareizais vai nepareizais, bet varbūt dažādas reliģijas ir dažādas, arī pārvaldības modeļi dažādi, un piespiest, teiksim, šobrīd, ar sodiem vai ar neizbēgamības, prasību neizbēgamību mainīt savu modeli uzskat par neefektīvu. Tas radīs lielu, teiksim, tālāk administratīvo gan izdevumu, gan resursu iesaisti, manuprāt, līdz galam nesaprotamā, teiksim, datu informācijas gatavošanā, kurā es no savu personīgā viedokļa skatos, varbūt man nav taisnība, bet es neredzu, ka kādam tie dati īstenībā ir vajadzīgi, bet viņi tiek prasīt, tāpēc, ka ir jāprasa, jo visa ķēdīte prasa šos datus. Un ja mēs skatāmies, es tiešām personīgi uzskatu, ka tas ir nu, pārregulācijas tipisks piemērs un efekts un nekādu nedos, tajā pat laikā būsim realistiski. Es ievērošu minimālajā apjomā, šīs prasības pielāgošos viņam. Kaut vai tur būs meli un izlikšanās pēc būtības. Un tas ir ikdienā, var pēc piemēriem pateikt, kurā šīs lietas viena ar otru ir nesaraujami saistītas. Stāsts par labu pārvaldību, zaļo kursu, digitalizācijas ceļu un tamlīdzīgi, un pretējā pusē attieksmi pret piegādātāju vai pret klientu reālajā dzīvē, jo es eksportēju 46 valstīm pasaules, strādāju ar lielākiem pasaules, pieņemsim, mazumtirdzniecības tīkliem, kuri visi ir vieni no tiem pirmrinniekiem šajās stāstos pa zaļo kursu, pa transformāciju, bet viņu attieksmi pretējā pusē ir pilnīgi savādāk. Un tas to iekšējo konfliktu rada. Mēs tēlojam, runājam ļoti daudz lietas, kuras dzīvē nekad nepielietojam. Bet no sava viedokļa, ja es redzēšu, ka tā ir neizbēgamība, ka šis process būs jāievieš minimālajā programmā, ko varēšu izdarīt, es to darīšu. Es skaidrs, ka pielākušos neiešu pret straumi, kā uzņēmējs, ka teikšu, es uzskatu, ka tās ir muļķības, nedarīšu to. Jo es skaidri apzinos, ja kūp tīklus Dānijā neņems dēļ tā no manīm produkcija, ka man nebūs šī reporta. Es to izdarīšu, skaidrs. Jautājums, vai es tam ticu, ka tas ir vajadzīgs? Nē. Un tā ir realitāte no tā mikro līmeņa.
Ok, bet ja tas ir ticības jautājums, ja tev vienkārši izstāsta, kas pasaulē būs labāk no tā, ka tu darīsi tā, nevis no biznesa viedokļa, bet varbūt no citu cilvēku viedokļa, vai tevi tas pārliecina, teiksim, tādā ziņā, ka tev neviens nav pateicis un vispār nav uzskatījis par vajadzīgu runāt ar uzņēmēju un uzņēmējiem kopumā arī, ņemot vairāk tu pārstāvi vienu no spēcīgākajām organizācijām, un vienkārši pateikt, nu, teiksim, ziniet, šāda ir situācija pasaulē, šāds ir teiksim, tas problēmas saturs, šāds mēs esam izvēlējušies rīkus, ja? Un vispār, ko jūs domājat, bet nu, mēs neko labāk nemācījām izdomāt, Eiropas Savienība piemēram, ja? Vai tu saki vairāk, ka principā tas, par ko mēs runājam, ja, nu, teiksim, korporatīvā pārvalde, visi ESG, nu, ka tas vispār ir tā kā tāda pasaka? Nē, pilnīgi es neapgalvoju šādu lietu. Es teiktu tā, ka vispār uzņēmēja, es pēc sevim, tā runāšu pa sevim, nevis kādu mistisku uzņēmēju, mana doma un vispār biznesa ideja un dzīvesveids ir nevis, lai nopelnītu šodien naudu daudz, Bet man dzīves sapnis pieņemsim, ka mani mazbērni joprojām strādāt manā uzņēmumā Latvijā un attīstīt viņu. Un strādāt pašajā pasaulē, bet tas uzņēmums būtu šeit. Apmēram tas tas. Un attiecīgi, veidojot savus lēmumus, pieņemot kaut kādus procesus, investīcijas un visu, es vienalga vai ir pretī regula vai nav tam, es tomēr domāju par to, kā tas, lai tas paliek mazbērniem. Un tas, manuprāt, ir tas nu, būtība jau tā pati pēc savus... Es teiksim, man biznes ir gan pārtikā, gan lauksaimniecībā, un mēs nedarīsim neko tādu, lai es zinu, izvejot tukšu jūru šodien, jo es zinu, ka man tomēr tā kā mazbērniem vajadzētu tur darboties. Es ceru, ka tā notiks. Jautājums ir, par ko jūs minējāt, par to, ka prasot šīs regulas atskaites slēpt, Vai aplikt to visu domu ar skaļām frāzēm, sarežģītiem teikumiem un tam līdzīgi, vai tas to efektu radīs vispār? Otrs, un tiešām tā ir taisnība, neviens ar organizācijām, ar uzņēmumiem, ne tur mikro līmenī, ne nacionālē, ne arī Eiropas līmenī, nav diskutējis par šiem jautājumiem. Kāds tas būtu tas pareizākais ceļš un tas nu, pieņemamākais models? Es neesmu pret sistēmas, es pret veidu, kā viņa tiek, ieviesta un uzspiesta. Ok. Es domāju, paldies, tas bija gan atklāti un ar labu pamatojumu. Edgar, tu esi uzņēmējs, kas ir izvēlējies pats veidot ilgspējīgu biznesu. Tu izdarīji šo izvēli, jo tu esi pietiekami maziņš uzņēmums, lai tev nebūtu spiest lietu šobrīd, kā biržas dalībniekam pieņemsim ziņot obligātā kārtā, jo kā tas ir sācies. Ar ko tu pamato savu izvēli un kā tu redzi šo procesu no savu skatu punktu? Labdien visiem! Sveiciens no līgatnes ziemotās piesnigušās un aicina ciemos uz līgatnes, uz dabas takām, uz pavārmāju. Mums ir maz ilgtspējas Mišelīna zvaigznīte arī atceļojusi uz līgatni. Ēriks viņa ir skaisti pielicis pie durvīm, lakas durvīm ieejas. Jā, mēs esam kaimiņi ar Ēriku turpat blakus. Kādreiz pavārmāja bija līgatnes dzemdības nams. Tur ir piedzimuši 1000 bērnu, kas bija līgatnes darbinieku bērni. Un līgatne būtībā iemieso tādu savulaik pašpietiekam ilgtspējīgu sākotnē Baltvārds laikā, kad viņi tika radīti tādu vidi, telpu. Tas tāds mazs reklāmas rulīts par līgatni. Bet es domāju, ka viss būs labi. Pēc kaut kādas 2008. Šādas diskusijas mēs jau būsim tuvāk tam, kas ir tā forma un veids un struktūra šai ziņošanai, reportingam, kā tas notiek, cik digitāli, cik daudz jautājumus mēs atbildam visās ESG sadaļās un kā mēs tiekam mērīt un nonāksim mēs pie scorepointiem un viss tas būs. Es par to nešaubos. Šobrīd mēs esam tādā ceļa sākumā, tāpēc ir tādi spēki, pretspēki un Es saprotu uzņēmējs, jo pats arī es uzņēmējs, mums jebkura lieka ziņošana pēc nav
nepieciešama noteikti. Jā. Tāpēc arī iepriekšējā diskusijā izskanēja tas vārdiņš būtība. Par to nedrīkst aizmirst. Kas ir jēga? Kāpēc mēs, kas ir tā jēga? Kāpēc mēs to darām? Jā? Un nevis mēs vai jūs, ja tur ziņotāji un ziņojumi pieņēmē, bet kas ir tā kopīgā jēga mums abiem, kur mēs ejam, kur mēs visi ejam. Un, man liekas, Imants Zierunis bija teicis, ka Latvijas tautai ir tāds viens lāsts, kas velkās līdzi, tas ir lāsts par kopīgo labumu. Latvieši īsti nespēja iemiesot līdz šim nevienā struktūrā un sistēmā un organizācijā, arī tā skaitā valdībā, valsts tādā pārvaldes modelī šo kopīgo labumu. Vienmēr būs es, tu, viņi, tie, tur, tas, ja, tur tagad Eiropa, tur vēl kaut kas. Un tad mēs dzīvojam, tad katrs tas aizstāv savu tā žoga, savā kastītē, un mēģinam cits pārliecināt par to savu kastīti, tieko par savu kastīti. Un tad nāk kāds no augšas, kurš redz varbūt bišķiņu ārpus kastītēm un saka, hei, tagad būs tāda kārtība. Ja? Tāpēc, kad pārmaiņas savādāk nav iespējams, jūs tur savu kastīšu līmenī nespēsiet to izdarīt. Un tas ir tas viens spēks, kā es viņu sauc no augšas, ja vilciens, kas nāk no augšas. Un tas ir daudz ir šādi vilcieni, kas nāk ar dažādiem karogiem, tas pat zaļais, kurs ir viens no. Un tad ir tie mazie, kas nāk no apakša, tie ir tādi, kas ir spējuši caur kaut kādām pārmaiņām savā dzīvē vai kaut kādiem notikumiem. Nu, nedaudz tomēr neaizmirst, protams, par sevi, jo nu, mēs nedrīkstam izšķīst un pazust, ja? Bet saskatīt to pasauli, kas ir ārpus žoga. Nu, ka man kļūst svarīgi arī tas, kas ir ārpus manas privātmājas žoga, ārpus maniem bērniem, mazbērniem, ja, manas dzimtas līnijai. Ja? Un tad daudz kas mainās, un tad arī ir kaut kādas lietas par šo ilgtspēju, viņas kļūst kaut kā paš, es neteiksim saprot, jo tur vēl ir ceļš līdz tai formai pareizai, kā tas notiek. Bet man piemēram nav tie jautājumi, es domāju, citi ceļi nav, nu nav variantu, nu nav. Nu. Un tikai noteikti būs šīs diskusijas un darbs pie tā, kā mēs tur nokļūsim, jā, kā. Lai nepazaudētu nepiežmiegt uzņēmējus, lai viņi tur tā kā pavisam nesākt smagi elpot, ja? Lai pildītu kaut kādas, teiksim, šīs direktīvas, ja? Tik, cik viņas ir jāpild, un tur būs kaut kāda vidutāja, un es domāju, finanšu sektors ir šie vidutāji, un ir šis instruments, un ir šo diezgan smagu, es teiktu, finanšu sektoram, es izsaku tādu zinām līdzjūtību, bet pozitīvā nozīmē, lomu pildīt būt šim te... Nu, uzņēmēja darbības vispār sabiedrības vai kapitāla to avotu, kur nokļūst kapitāls, transformatoram no ārpuses. Jā, un šī transformatora funkcija, nu, viņa ir ļoti, viņa nav viegla, jo daudz, kas arī pašam iekšēnē ir jāiztransformē. Paldies. Es domāju, pārdomas rosinoši un šo pirmo sarunas sadaļu rezumējot, man liekas, ir... Pietiekam banāli, bet joprojām aktuāla atziņa, ka mēs ikdienā ļoti skrienam, mums ir maz laika parunāt savā starpā. Un ne tikai reizēm ģimenē, bet arī valsts līmenī un kā sabiedrībai, lai saprastu, ko un kāpēc mēs vispār darām. Un kādi tad līdzekļi un instrumenti mūsu kopīgai darbošanai arī ir tie piemērotākie. Jo šī sarunas trūkums arī izraisa pilnīgi dabiskas reakcijas, par kurām mēs šodien arī runājam. Atgriežamies pie finanšu sektora. Jā, jums ir šī iemesla, kādēļ jūs šo informāciju saņemat. Jā, jums ir iemesla to informāciju dot tālāk, bet ja mēs šodien vairāk kārt pieminēju, ka finanšu sektors ir tas starpnieks procesa, vai tas ir starpnieks tikai informācijas apritē, vai var sagaidīt arī, ka nozars uzņēmumu reaģē uz šo informāciju ar teiksim, lēmumiem, kas attiecās uz klientiem, kur tas klients arī redz kaut kādu labumu no tā, ka nu, tu esi to informāciju iedevis, tev tās informācijas saturs arī ir atbilstoši. Nu, tad kaut kāds burkāns pretī nāk no finanšu sektora, kur, ja jau jums arī ir jāziņo tālāk, tad jums arī ir interese, ka jūs klienti vai teiksim, tie vērtspapīri, kas jūs portfelī, ir attiecīgi atbilstošāk šiem pārmaiņu procesiem, bet tad arī nu, kaut kā atalgoja to klientu.
kā ir ar šo procesu, jo ir dzirdēts, ka uzņēmums saka, nu, ziņojam, bet nu, vispār vecam, tātad tikai sloks, vai ir arī, teiksim, tā labā ziņa, ko dod atpakaļ. Un te gan iezdomēju tev vārds, jo tā kreditēšanas stāsts, cik par viņu netiek runāts, dažādos veidos, bet vienalga bankas ir un paliek viens nozīmīgs naudas avots ekonomikai. Nu, un tie nosacījumi, kādiem tas tiek dots, nu, šis ir viens no elementiem. Jā, noklausoties varbūt kolēģis, man kaut kā ļoti norezonēja tas, jo man liekas, ka nu, mēs visi saprotam, ka klimata pārmaiņas ir. Un tā pārliecība, ka tās klimata pārmaiņas ir pa daudz straujas, nu, man liekas, ka nu, SEB bankai noteikti tā pārliecība ir, ka mums ir kaut kas jādara, lai mēs mazinātu tās pārmaiņas. Un man liekas, ka tās pārmaiņas, nu, mēs varam teikt, jā, varbūt būs jaukāk, būs siltāks vasaras pie Latvijā, jā, vai, teiksim, maigākas ziemas, bet tas, kas rodas jau milzīga nestabilitāte. Un tā nestabilitāte jau izaicina to uzņēmēju darbību. Jā, man liekas, ka tur caur to nestabilitāti biežāki lietavas, biežākas vētras, biežākas krusas, jā, nekad nevar, uzņēmējs nevar būt droši, kad viņam būs tie klimata apstākļi un viņi ietekmēs atkal citādāk. Un tad vēl, man liekas, man ļoti norezonēja to, ko mēs teicām, ka mēs visi saprotam, ka ir jāveido biznesu šodien. Ja mums visiem ir vajadzīgs biznes, arī bankai ir vajadzīgs biznes. Ja banka nepelnīs, tad nu, nav bankai arī nav stabilitātes un nav iespēja pastāvēt. Bet tāpat laikā caur to šodienas biznesu nu, mēs nedrīkstam kompromitēt nākamo paaudžu, spēju dzīvot šeit, jo nu, zeme jau būs, jā, bet vai mēs kā cilvēki spēsim šeit būt tādā pasaulē. Tā kā tas man ļoti, ļoti rezonēja, bet skatoties, teiksim, par to ziņošanu, es saprotu, ka ir ļoti sarežģīti, es saprotu, ka tie termini un tie, kas tiek lietoti un tas, ko mēs prasam, un ko nosaka arī visas Eiropas direktīvas, kas vēl tikai tiek ieviests, ir sarežģīti. Es tiešām saprotu, bet nu, no otras puses tas, ko mēs cenšamies darīt, mēs cenšamies uzņemties tieši tā kā jūs teicāt, to starpnieka lomu, un bankas arī savā starpā caur asociāciju cenšas veidot tādas nu, anketas un jautājumus, kurus mēs varam izmantot visiem uzņēmumiem no visām bankām, ja, lai nebūtu tā, ka viena banka prasīja tik sarežģīt, otra banka paprasīja mazliet citādāk. Ja, ja uzņēmums strādā ar divām bankām, tad vēl aizpildu uz abām pusēm ja, un nevar saprast, kā tad to CO2 pēdu aprēķināt, kurai bankai kā iedot. Ja. Tā kā man liekas, mēs tomēr cenšamies vienoties, lai mēs arī esam kā mazliet kā tulks un atbalsts tai uzņēmēju darbībai, lai nav tā, ka mēs tikai prasam un tad kaut kādā kastē liekam iekšā un nezinu, vai tas kaut kur noderēs. Un skatoties nu, no tādas SEB bankas pieredzes, mēs arī cenšamies atnest to Eiropas pieredzi, ko mēs redzam ārpus Latvijas. Ja? Kā tu teici, kad mēs sēžam savā kastītā un neredzam, kas notiek aiz žoga, ja? Tad mums kā bankai, kas strādā starptautiskos tirgos, ir iespēja atnest to pieredzi, kas notiek Eiropā, arī Latvijas uzņēmējiem. Nu, lielākajiem uzņēmējiem mēs atnesam un sakam, hei, jūsu nozarē, piemēram, 20 lielākie klienti šādā veidā ziņo. Ja? Viņi liek uzsvaru šo, paskatieties, varbūt jums noderēs tāda vai tāda veida rādītājs, kas labāk iedos jūsu nozerē tādu labāku nu, tā kā to skatu punktu un tiešām parādīs arī jūsu sadarbības partneriem. Jo tas, ko mēs redzam nu, lielo klientu starpā, tā interese iedot caurspīdīgu un labu ziņojumu, saprotam ziņojumu, ir ļoti liela. Un uzņēmēji arī tiešām meklē, ko man darīt, kā man sagatavoties, ja es gribēšu pēc gada iet ar zaļajām obligācijām, ko man darīt, ja es gribēšu iet ar kaut kādām sociālajām obligācijām. Ja? Un tā kā mēs arī mēģinām iedot ļoti padziļinātu konsultatīvu materiālu uzņēmējiem, tur, kur tiešām ir interese. Jā, tas ir sarežģīti, un mēs arī redzam, ka tas nav viegli, bet pēc tādām sesijām, kur mēs esam bijuši ar uzņēmējiem, vadības, komandu, padomi,
nosēdējuši, teiksim, 2-3 stundas, ir super rezultāts, ja, jo ir ieguvuši gan uzņēmēji, gan arī mēs esam varbūt labāk sapratuši, kā sadarboties tālāk. Un var jau dažādi iet, var jau iet tā, kā arī Kristīna teica, jā un nē. Mēs varam, teiksim, šodien jau domāt, kas man ir tie ceļi, kur ne tikai ziņot, bet arī pēc būtības mainīt, ja? Nu, kaut ko tiešām mainīt savā uzņēmēja darbībā, lai es būtu, teiksim, tur atbilstošāks ilgspējas kritērijiem. Bet var jau iet arī teikt, un, hei, es neko nedarīšu, bet vienā brīdī es vienkārši pirkšu CO2 tos coverage bondus. Ja? Nu, var jau arī tā, bet man liekas, ka pareizi jau būtu nu, pēc būtības un pēc pārliecības, ka tas bizness kļūst ar vien ilgtspējīgāks. Ja? Un tad mēs noteikti esam tie, kas palīdzam ja? Tajā ceļā. Labi, tas ir tāds palīdzīga roka, bet nu, tas, ko uzņēmējs gaida no bankas, ir jau tā lētā nauda. Vai zaļā nauda būs lētāka, ja ne rīt, tad varbūt pēc 5 gadiem, vai arī otrādi, varbūt jūs tos brūnākos uzņēmumus tad kaut kā savādāk pret viņiem izturēsties, kur, kā? Jo tas ir tas, kas visvairāk jau interesē biznesu. Nu, tad kādas būtu tās pamatattiecības ar banku, kas tomēr tiek rēķināts naudā? Es domāju, vairākas atbildes. Viena atbilde, ko jau pieskārāmies pirmajā tajā atbilžu lokā. Es domāju, katra no finanšu institūcijām, no bankām noteiks to izslēgšanas metodu. Ja? Kāda pateiks, ka mēs nefinansēsim fossil fuel, ja mēs nefinansēsim, Kristīna teica, piemēram, mums nav tur tabaka, ja, vai mums kaut kas nav tur, nezinu, kādam nebūs azartspēles. Katrs noteiks to jomu, kurai nedos finanšu līdzekļus. Līdz ar to nu, jau būs kaut kāda sadaļa uzņēmēji, kur jādomā, vai man pietiks citur aizņemties, ja, vai man būs finansējums kaut kur citur. Tad ir otra daļa klientu, kuriem, nu šodien es neesmu ļoti zaļš, bet man ir labs plāns, un mēs kā SEB Banka vienmēr esam teikuši, ja klientam ir labs plāns, mēs esam ar klientu. Ja, mēs nekādā gadījumā neejam, hei, tev šodien ir pārāk liels nospiedums, tāpēc mēs tevi izslēdzam no savu portfeļu. Un, vai būs lētāk? Es domāju, ka noteikti. Es domāju, ka pirmkārt būs pieejamāk, jo bankas būs ļoti ieinteresētas. Bankas, un ne tikai noteikti arī citi finansētāji, meklēs tos klientus, kur tiešām var pierādīt un parādīt, ka tā nauda ir ilgspējīgos aktīvos investēti, ja, ar laiku. Arī bankām tas būs ērtāk un vieglāk, tāpēc, kad noziņojot, tu redzēsi, ka tev arī kapitālu vajadzēs mazāk, ja būs šīs prasības. Un pamazām tas noteikti rezultēsies tajā, ka tā nauda, kas tiks investēta ilgspējīgos aktīvos, noteikti būs pieejamāka, nu, savā ziņā arī līdz ar to lētāka. Konkurence par to naudu noteikti būs lielāka. Es domāju, ka vairāk finansētāji vairāk par to cīnīsies. Labi, nu, uzņēmēji klausās, nauda būs ar laiku lētāka zaļā. Labi, kā ir ar investīciju fonda? Es saprotu, bija jau pieminējušas izslēgšanas metodu, tad kaut kas līdzīgs. Tad tomēr tos brūnākos tā, ka mēģinu visu laiku stumt laukā. Jā. Vai ir vēl kaut kas, vai ir kāda labā ziņa? Nē, noteikti. Nē, tā kā ir viena grupa, kas balstās uz izslēgšanas metodu. Viss kārtībā. Tādi produkti tirgu ir vajadzīgi un vienmēr būs vajadzīgi, vai ne tādu veidu obligācijas vai citu finanšu produkti. Tad ir citā galā, tā kā otrā galā ir tā finanšu tirgus dalībnieku grupa, kas skaidri saka, ka mēs mūsu produkti, mūsu pakalpojumi radīs pozitīvu ietekmi uz vide vai sociālo vai vides pozitīvo ietekmi. Tas saucamais impact financing, impact investing, latviski nav laba vārda, bet, nu, principā, radīs pozitīvu ietekmi, ko ļoti skaidri jāizmēra, ja, jābūt gan un jābūt papildus pozitīvai ietekmei, respektīvi
nevar vienkārši nopirkt CO2 kredītus offsetām, jo tas neko jaunu tā kā papildus labumu nekādu neradīs, vai ne? Bet ir jābūt ļoti konkrētam mērķim, kāds labums tiek radīts. Un ne finansiāls, bet tieši, ne tikai finansiāls, bet tieši vidas vai sociālais. Un tad pa vidu ir tie, kas cenšas kaut ko darīt, ja. Tā kā ko direktīva tā kā sauc, izmanto vārdu promote, tā kā atbalsta. Tā ir tā masa, kur faktiski cilvēki dara, nu, praktiski jebko. Tā ir tā masa, kur notiek zaļmaldināšana. Faktiski nevienmēr ļaunprātīgi. Ir ļoti daudzi tirgus dalībnieki, kas tiešām cenšas un saka, nu, bet mums ir tik zaļš tas produkts. Tā kā, nu, bet tajā brīdī, kad parocies dziļāk un tam nav saguma. Tā ir emocija, jā. Tā kā, jā, man ir ilgspējīga obligācija, bet īstenībā, kāpēc viņa ir ilgspējīga, jā. Tā kā, un tā ir, faktiski, tas ir arī tas tirgus segments, kas droši vien, ka bieži vien strādā, vai, nu, ar Andri, ar citiem vidējiem vai maziem uzņēmumiem, vai, nu, jums ir liels uzņēmums, protams. Un šeit ir tas, tā kā, mums gribas būt zaļākiem, bet īstenībā, bieži vien tas iet pretam pamatvērtībām, kādas ir uzņēmējiem, vai ne, un mēs cenšamies, bet, nu, labi, varbūt, ka nesanāks, varbūt, ka sanāks. Un tā kā šajā jomā, es, ka būs milzīgs pārmaiņas, tieši šajā segmentā milzīgs pārmaiņas nākamajos 4-5 gados, tā kā polarizēsies. Es tā uzskatu, ka tirgus polarizēsies, un līdz ar to zaļu maldināšana arī, cerams, samazināsies un būs samērā skaidrs, vai nu daram, vai nu nedaram, tā kā nevis daram kaut kā pa vidu. Bet atkal reflektētu par to, ko Ievas teikto, es domāju, ka tādām, nu, privātā kapitāla fondiem un vispār alternatīvo investīciju fondiem dzīve ir tik daudz vienkāršāka attiecībā uz to, kā veidot dialogu ar saviem klientiem, ar saviem ieguldījumu objektiem. Mums nav simtiem vai tūkstošiem klientu, vai ne? Tā kā, nu, mūsu portfelī vienā konkrētā fondā varbūt būs līdz 10 investīcijām. Un, protams, mums ir pietiekams resurs, lai veidot ļoti saturīgu dialogu pēc būtības ar katru savu portfeļu uzņēmumu. Un ar viņiem ļoti atklāt runāt, jā, tas jums palīdz, tas jums nepalīdz. Un, protams, arī uzklausīt, mēs jau arī mācāmies no saviem portfeļu uzņēmumiem. Tas dialogs neiet tikai vienā virzienā. Ir ļoti skaidra tendence, ka, piemēram, pēc tehnoloģijas uzņēmumu sociālajiem faktoriem ir daudz svarīgāka ietekme un būtiskāka ietekme. Un savukārt ražojušiem uzņēmumiem, protams, vides faktoriem ir būtiskāka ietekme, ja mēs atkal runājam par būtiskumu. Nu, paldies. Tiešām mēs redzam, cik daudzšķautnieks šis process ir, bet, man liekas, tur tāda izvēlkā zelta stīga. No vienas puses mums ir gana sarežģīta šobrīd, gan ziņot, gan pārslēgties, gan to arī, teiksim, zinām, nepacietību gaidīt tos bonus pretī. No otras puses ir tāda, man liekas, ir tāda, zinām, jau veidojas arī neizbēgamības sajūta arī no tām iepriekšējām šodienas diskusijām un šīs. Tad, man liekas, ka loģiski nākamais solis ir pateikt, nu, te mēģinām tu izdarīt maksimāli vienkārši. Tā, lai visām pusēm tas prasa iespējas maz resursus. Un šeit mēs redzam ne tikai klients finanšu institūciju, bet parādās arī cits spēlētāji, kas ir informācijas turētāji. Viens, ko mēs pagaidām pieminējam tikai kā politikas radītāji, tā ir valsts. Tā kā mums tas laiks ir ierobežots, mēģinām tā kodolīgi iziet cauri šim jautājumam informācijas radīšana priekšziņošanas avoti un uzreiz liekam klāt arī valsts lomu. Nu, no tā, kas jau ir noticis, Andri, kāda ir sajūta, vai tur ir iespēja uzlabot, vai tas viss ir tik neizskatījās pēc tā komentāra, ka tas viss ir vienkārši un jā, nu, tagad mēģinot tajā iedziļināties un to darīt, ir skaidrs, ka tas ir arī nav tāda vienota. Nu, es tagad varbūt neprofesionāli un tā diletantiski, bet es teiktu to savu to pieņemot, ka tas ir obligāts neizbēgams pasākums, nerunājot vairs par to, vai tas ir vajadzīgs, vai no tā ir efekts, bet
savā redzējumā es teiktu, ka tam būtu jābūt teiksim, modelim, nezinu, internetā, kurā tu vari faktiski jau pēc struktūras sadzīt iekšā vajadzīgo informāciju, to, kas attiecās no tevī par taviem plāniem, par tādu, kas nav izmērāma vai dabūjama no kādām datubāzēm vai no tavas pat grāmatvedības. Par taviem plāniem, par tavām nākotnes investīcijām, vēl kaut kādām tādām lietām, varbūt pat atķeksējot praktiski, jo būtībā jau tas regulas nu, nosaka kaut kādas standartas lietas, par kurām ir izvairīties no skaistām frāzēm, liekvārdībām un mēģināt samudžināt teikumu tā, lai neviens viņu nevar saprast, bet izklausās baigi labi, ja, jo es ar lielu interesi vakar palasīju, ko nekad nebija darījis, dažu Latvijas lielu uzņēmumu, gan valsts, gan privātu uzņēmumu ilgspējas ziņojums, fantastiski klasām vēl. Tur, teiksim, kā var samudžināt vārdus, lai nevarētu to domu līdz galam izprast, tomēr ir fenomenāla spēja. Un attiecīgi padarīt to vieglāk izmantojam un aizpildām. Otrs tad ir jautājums lielais, kas, protams, rada bažas, ka mums spēja valstī strādāt, sagatavot datus un automatizēt datus ir tāda pavāja, latviski sakot, vai to var izdarīt kādā, teiksim, ārējos datu bāzēs no tā paša valstsiem dienestu vai no energo uzņēmumiem. Es nezinu, es tagad tikai tā, teiksim, savācot, automatizējot šo informācijas apkopošanu analītiskos skaitļos un kas ietu integrētos tajā reportā, droši vien tas iespējams izdarīt mūsdienās. Es pieļauju, ka tas nav nekāds kosmos. Vēl jautā... nē, bet būs. Vēl nē, nu, bet būs. Jā. Nu, tāpēc tas ir tas solis, kad nu, teiksim, nu, tad izveidojam sistēmu. Varbūt tur pašām uzņēmuma organizācijām jāiesaistās. Teiksim, vai tā ir tikai valsts puse. Nu, nekad nav mums bijis pārāk veiksmīgi piemēri, kur valsts vien pati uzņemoties kādu lietu. Būs vēl viena nākošā regula, ja, teiksim, kā automatizēt to procesu. Attiecīgi, droši vien tur ir ceļš un iespējas, kā šo procesu vienkāršot. Otra lieta, kas, manuprāt, ir svarīga, un es jau daļai minēju viņu, kas ļautu tomēr uzņēmumiem daudz nu, teiksim, pozitīvāk iesaistīties šādu lietu jautājumā, ja gan sabiedrība, kas lasa, ja kāds lasa, vai tās iestādes un organizācijas, kas pieprašos reportus, tomēr ļautu un pieņemtu, ka viņos rakstītu taisnību un runāt, kā ir. Ja? Nevis mēģināt izlikties labākiem, kā ir, un teiksim, būt pieņemami, ka tev ir, īstenībā tajā rekomendācijās un regulā droši ir rakstīts, ka nu, labāk stāstīt tā, kā ir, ja, teiksim, un nevis zīmēt sapņu pilis, ka tas jau notiek šodien, bet praksē, ja to rādīt, ka tas ir pieņemams, ka tas ir normāls ceļš, un tad jau tālāk ir nākošām vai sabiedrībai vai institūcijām ir iespēja izvērtēt, nu tas ir akceptējams viņam kā investoriem, teiksim, vai kā bankai, vai kā klientiem, vai nav akceptējams. Varbūt ir, nu, jābūt brīvi, varbūt ir sabiedrības daļa, kas akceptēs pilnīgi citus principus un nu, attieksmi, teiksim, par šiem procesiem. Bet, nu, faktiski kopumā, teiksim, protams, šīs automatizēšanas vai standartizēšanas nu, modelis būtu nepieciešams, tas ļaut ātrāk to vieglāk izdarīt. Jauki, bet es domāju, ka tu pārstāv vienu iespaidīgu Latvijā pietiekam jaudīgu organizāciju, un nu, es domāju, ka ir laiks pamazām par šīm lietām sāk runāt ar valsts institūcijiem, kamēr viņas vēl turpina savas datu bāzes būvēt, un mums visu laiku diezgan iespaidīgs naudas ir ielikts iekšā digitalizācijā. Nu, pagaidām, kad ar pārsteidzošiem rezultātiem es piekrītu, bet... ņemot vērā, ka tas vienmēr prasa laiku, bet ziņošana faktiski jau ir sākusies nu, vienā daļā ar šo gadu, var teikt, tad man liekas, ka ir laiks to balsti droši celt, jo man te varbūt arī uzreiz Ieva var pateikt, nu, teiksim, no banku puses jau, es domāju, nu, nekāda kreņķa nebūtu, jo jūs varētu ņemt no kādām gataviem avotiem informāciju par saviem klientiem un neprasīt viņiem varbūt vispār pat neko. Ja? Nu, tā. Tieši tā, man liekas, ka es jau tā ļoti praktiski uzreiz iedomājos. Man liekas, ka
Mums līdz šim ir bijis tā, ka īsti nedarbojas tās starp ministriju sadarbība. Ja? Tad, kad mēs jautājam par digitalizāciju, tad visiem uzreiz ir varam ministrija prātā, ja? Bet varamam jau pašam nav dati, viņi ir par digitalizāciju, bet tad datiem būtu jānāk vai no ekonomikas ministrijas vai kaut kur. Un tur tā sadarbība kaut kā, nu, tā kā neveidojas. Ja? Un man liekas, ka mums noteikti vajadzētu veidot to principu, ka tie dati, kurus mēs valstī iedodam, nezinu, uzņēmēji, bankas, visi kopā, ka tie dati arī mums pēc tam ir atpakaļ izmantojami, nu tā kā pa velti, jā, tagad sanāk, ka mēs iedodam, un tad, ja mums kaut ko vajag, tad mēs maksājam bargu naudu, tur paprasam vienu izziņu, un tad ar to tur knapinamies, vai mēs to izziņu varam izmantot vai nē, bet es pilnīgi piekrītu, ka tur nebūtu liela, nu, nav jābūvē kosmos no tā, ja? Nu, kaut vai tikai energoefektivitātes sertifikātus, ja? Vai, teiksim, mums taču ir viedie skaitītāji elektrībai, ja mēs varētu tik viegli sašķirot savus dzīvokļu fondu pēc tā, cik mums energoefektīvs ir dzīvokļu fonds, ja? Tagad šī nesenajā diskusijā visi redzējām 124 tūkstoši kredītņēmēji, ja? No visiem tiem mēs atradām, man liekas, pagājušā gadā 6 tūkstoši tikai īpašums, kuriem ir energosertifikācija valstī. Nu, tad mēs varam iedomāties, cik ļoti nesakārtot mums ir tā, nu, valsts pusē tā sistēma. Un tas būtu ļoti vienkārši, ja mums būtu šādi reģistri, kur klients vienreiz ir aizpildījis, un viņam par to vairs rūpi nav, varbūt pat ne klients, varbūt pat kāda no valsts institūcijām. Vai? Nu, mācīties to informāciju, gan iedot, gan pēc tam arī esam, nu, ka mēs varam arī viņu izmantot. Bet es nemaldos, arī varbūt bieži vien nav jāizdomā ritenis no jauna. Teiksim, mūsu organizācija Igaunijā šobrīd tieši nodarbojas un daudz tālāk tikus, nu, līdzīgi mums organizācija daudz tālāk tiks tieši kā turētājs šīs datubāzes, kas uz kuru pamat ļaus uzņēmumiem, saviem biedriem vai jebkuram, nezinu, tālāk mēs tagad brauksim tajā pieredzes apmaiņā tur skatīties, varbūt varam to situāciju sistēmu pārkopēt un pie mums, teiksim, sākt ieviest. Ja. Noteikti būs lētāk nekā. Nē, ļoti iespējams, jo mēs atceramies, tas gan ir daudz gads atpakaļ, man liekas, vai tagad nebija 10 gadi, kad mēs kredīta reģistra likumu izveidojām. Ja? Tieši tāpēc, un privāts uzņēmums paņēma to reģistru turēt un apkopot tos datus, un ļoti labi strādā tas modelis. Nu, kredīta informācijas birojas laikam. Jā, kredīta reģistras bankas, jā, un mēs arī jāties no Latvijas bankas puses, esam gatavi ar savu IT jaudiet, cik tā mūsu funkcijās tas līmējas iekšā. Bet, Ieva, vai tev, es saprotu, ka asociācija jau ir bijuši mēģinājumi iet pie ministriem un prasīt kaut kādas datu digitalizācijas? Vai tev ir kāds stāsts par šo? No asociācijā ir izveidota ilgtspējas komiteja, kas ikdienā ar to arī strādā un neatlaidīgi cenšas ar visām ministrijām veidot to kontaktu un saprast un runāt. Ja? Nu, nav man tāds konkrēts stāsts, bet es saku, nu, tur varētu sākt pavisam vienkārši ekonomikas ministrija, mūsu būvniecības informācijas sistēma, ja, tur ir tik daudz datu, viņus vienkārši vajadzētu sastrukturēt un ļaut izmantot. Tas vien nozīmē, ka viegli nebūs, jo tie mēģinājumi, cik arī es esmu dzirdējis, nav bijuši tie veiksmīgākie, kas... Varbūt jāsāk ar to, ka kuri ir tie datu punkti vai tās datu jomas, kuras ir vajadzīgas visvairāk, jā, un kuras mēs varam vienādot visvairāk. Un tad jau pēc tam ir katrai industrija droši vien kaut kas cits un specifisks, un tad tos kopīgos droši vien varētu risināt valsts līmenī. Vai kolēģiams, vēl kas piebilstams pie šīs jautājuma? Es tieši igaunīgi gribēju pieminēt, kur, teiksim, nu, par cik IT industrijiem, tāda iepriekšējā man dzīves perioda industrija, kurā ir ļoti daudz kas darīts, tad viss projekts tā arī neaizgāja, kas bija šis vienotais informācijas sistēmas savienotais varam vrātē laikā aģentūras pakļautībā. Diemžēl neaizgāja Igaunijā, viņš aizgāja Igaunijā, gan arī ne tikai valsts, bet arī privātās institūcijas, organizācijas, kompānijas var piekļūt visiem reģistru datiem, bez maksas, brīvi. Protams, tur ir data protection un citas, teiksim, lietas, kas viņiem ir jānodrošina, teiksim, lai šie dati neaizplūtu, bet es domāju, ka
Nu, zin kā, es gribētu teikt good luck ar Latvijas šo te, drīzāk varbūt bankas, ja ir kaut kāda starpbanka institūcija vai asociācija, kas apvieno bankas, var pasūtīt šādu sistēmu analīzes pētījumu vai kaut ko, kas būtu šie dati, kas būtu nepieciešami lai, un kādā formā viņi tiek savācami no šiem dažādiem valsts reģistriem. Jo Līgums papīra fabrikas vārdā es varu pateikt, ka mēs esam mums ir A kategorija ietekmē uz vidi, mēs valsts vidas dienestam katru gadu iesniedzam atskaits. Ļoti apjomīgs atskaits. Es domāju, ka tur ir gan šie CO2, ko mēs redam, visi nometamie ūdeņi, izmeši, ko mēs redam, tur atkritumi un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Es domāju, ka ļoti daudz uzņēmēju, ne tikai A, bet ir arī B kategorijas ietekmi. Tur ir noteikti šīs atskaišas formas. Valsts vidas dienestam ir fantastiska informatīvā sistēma, kas to visu apkopo. Tas ir kā viens no avotiem, bet tāpat ir BIS, tāpat ir uzņēmuma reģistrs, valsts ieņēmuma dienests. Nezinu, ļoti daudz dažādu reģistru, kur ir šie dati dažādi. Jā, un es domāju, ka tas ir tāds darbiņš, kurš, es domāju, stāv mums visiem priekšā. Mēs to darīsim katrs savā kaut kādā tādā kompetences un spēju zonā. Un beigās jau viss būs labi. Būs šī gan šī sistēma, kā Kristīns. Es domāju, ka viņi neizbēgam. Jā. Tas ir kaut kad būs šī sistēma digitālā. Es savukārt varētu piebilst, teiksim, skatoties uz starptautiski vai globāli pieejamiem datiem. Nu, par tām pašām piegājušu ķēdēm un tā tālāk. Tajā jomā būs, domāju, ka milzīga attīstība. O, jā. Pilnīgi skaidrs, gan datu pieejamība, gan rīki, kas, gan arī tīri atskaišu ziņošanas rīki, kas būs daudz ērtāki, lētāki un pilnvērtīgāk nekā tie, kas ir tagad pieejami, ko mazie vidēji uzņēmumi varēs izmantot. Nu, man ir pārliecība, ka pēc 4-5 gadiem tā būs cita pasaule. Es domāju, varbūt, ka tiešām būs viens brīdis, kad mēs vienam mākslīgam intelektam vienkārši paprasīsim uzrakstīt kārtējo ziņojumu par uzņēmumu, un viņš zinās daudz lietas labāk nekā pats uzņēmuma īpašnieks. Jā. Man liekas, jau šodien jau daļa to dara. Jā, tieši tā. Apkopojot, es domāju, mūsu... Viens mazs komentārs, vienkārši tas sasaucās arī ar Andru teikto par to, ka noteikti jau šī maldināšana uzņēmēja puses. Viņasim pārņemot Līgums papīra fabriku, mēs konstatējām, ka valsts vidas dienestā iepriekšējās atskaites, ko vadība ir sniegus valsts vidas dienestam, ir nepatiesa. Attīrīšanas iekārtas ar jau 1500 kubikmetri diennaktī, kas ir, es nezinu, tur visi Siguldi varētu apkalpot, bet tā arī netika nodotas eksploatācijā, lai gan papīros tika norādīts, ka viss tiek attīrīts. Jā. Tik veikt mērījumi, jā, bija kaut kāds pārbaudes, kā viņas notika, es nezinu. Starp citu pārbaudes ir tas, kurš tad pārbaudīs šos ziņojumus, tas ir vēl viens, teiksim. Tad, kad mēs kaut ko prasam, mums kaut ko iesniedz, a, kurš tad pārbaudīs, ka tāds Edgars nemaldina, jā, ka viņš nesaka, nē, man tur... Labi, ir kaut kas. Šī saruna ir vēl viena stunda, Edgar. Es domāju, par pārbaudīšanu mēs šodien varbūt pieliekam punktu, jo tas noteikti ir tā ir dabiska daļa no procesa. Un pa zaļmaldināšanu arī iepriekšējā diskusijā daudz pievērsās, bet ņemot vairāk, ka mūsu stunda ir kā reiz tikko iztecējis, es varbūt tikai tā apkopojumam gribu pateikt, ka man šķiet, ka ir viens atslēgas vārds, ko mēs jau minējām šodien, tā ir dialogs sabiedrībā, dialogs starp dažādiem uzņēmumiem, starp finanšu sektoru, reāla ekonomiku, valstī, uzraugiem. Man liekas, mums ir ļoti daudz lietu, ko vajag pārrunāt šobrīd. Nevis skriet un darīt tikai tāpēc, ka gāžās pār šī lavīna ar regulējumu, bet vienkārši izrunāt, ko tad īsti vajag, kāpēc, kā to izdarīt vienkāršāk. Un kaut arī varbūt nāksies atlikt dažus rītdienas darbus uz aizparītdienu. Toties mēs, manuprāt, pēc gadiem 5 ļoti novērtēsim to, ka ja šis dialogs tiešām būs noticis, mēs būsim nonākuši pie jēdzīga secinājuma. Tāpēc es varu tikai novēlēt mums visiem mācēt sarunāties un sarunāt tās lietas tā, lai nākotnē mums ir krietni vieglāka un gaišāka. Paldies liels par dalību! Paldies par uzmanību! Paldies.